Jā. Nu, kas tur ir? Aizējā ziņot! Jā, nu, kas tur ir? Ģenerālkungs! Nu? Dēls piedzimā! Nu, apsveicu jūs, Jaran, apsveicu, nu. Ģenerālkungs, bet dēls piedzimā! Nu, jā. 50 lat prēmiju saņemsiet grāmatvedībā. Ģenerālkungs, bet dēls pirmzimtais! Nākamais policists! Ach tā! Nu, jā, ģenerālkungs! Nu, labi! 100 lat grāmatvedībā! Ģenerālkungs, nu tiešām svētki dēls piedzimts, ģenerālkungs! Nu, nevar to, nu, ģenerālkungs! Nu, kā nekā dēls, nu! Eh, jaunatne, kad es biju tāds, Jā! Nu, labi, ņemiet tā teikt šito, te! Izkariet! Jā! Un tad lai jums! Dēlam tā teikt! Jā! Kur tā kārsiet? Ģenerālkungs! Brīvs ielā, pašā sākumā jau, un tad kvartiņš tikai, kvartiņš! Un tāpēc viņam, kvartiņš! Tāpēc viņam, jā! Ģenerālkungs, atvien, ka traucēji! Jā! Uz dēlu veselību tad! Uz priekšu, Jaran! Jā! Uz priekšu! Cīnos! Mūsu tanki bistri! Paties tā, migalka darbojās vai nedarbojās? Nevis migalka, bet bākuguns, ja? Nu, bākuguns! Darbojas, nedarbojas.